karsts jaunums. Tikko no filmēšanas laukumā. Liebritānijas kaislīgā drāmā Faraons Tutanhamons kanālā STV pirmā. Hovārda Kārterā dzīves sapnis ir atrast varenā Tutanhamona kapenes. If I'm right, he is buried here. Viņam ceļā stājas šaubas, alkatība un nāves briesmas. Taču, ja tev tic mīļotā, viss ir iespējams. Skaties jaunu drāmu Faraons Tutanhamons sestdienās no 3. Decembra 8. Vakarā STV pirmā. Heaven forfend that you miss your chance. You are the right chap for the job.